Diskusijas sabiedrībā un soctīklos ik pa brīdim uzvirmo saistībā ar Krievijas viesmākslinieku viesošanos Latvijā. Nu, nav tādu vispārēju kritēriju, bet jūsuprāt, tādiem kritērijiem būtu jābūt, kuram Krievijas viesmāksliniekam būtu šeit jāuzstājas un kuram vajadzētu aizvērt Latvijas kultūras iestāžu durvis? Es gribu uzsvērt, ka šī ir katras kultūras iestādes vadītāja atbildība veidojot savu repertuāru un savu saturu. Un es ļoti gribētu pieredzēt, ka mēs nemaz nenonākam pie tādām publiskām diskusijām par šo, jo vienkārši nav par ko runāt, jo cilvēki neaicina krievu propagandas māksliniekus uz Latviju. Jo tiešām priecājos par to, ka sabiedrībā ir asa reakcija uz to, jo tas parāda, ka mums tas kā sabiedrībai nav pieņemams. Un šajā gadījumā, ja tas nav pieņemams, nu, tad arī mazināsies tas piedāvājums. Vienlaikus es vēlos uzsvērt tiešām, ka es nekad neatbalstīšu cenzūru, bet vienkārši es ļoti gribu cerēt un strādāt pie tā, lai vienkārši arī nu, nebūtu nemaz jautājums par to, ka kādam liekas, ka ja uz Latviju atvestu krievu propagandas mākslinieks, ka te būtu pilna zāles, ka vienkārši cilvēki to nedarīs. Jā. Cik lielā mērā jūs esat apmierināti šobrīd ar Čehovu krievu teātra darbību Latvijā? Jo ik pa brīdim parādās arī tādas runas par to, kāpēc mums šeit vispār valstī jāfinansē teātras krievu valodā? Šobrīd, manuprāt, tas, ko mēs redzam Čehova teātrī Rīgā, ir tas, ka viņi nevairās no sarežģītu smagu tēmu risinošanas. Viņiem tikko bija pirmizrāde izrādē par Mariju Leiko. Ļoti priecājos par to, ka Marijas Leiko dzīvestās šobrīd parādās arvien vairāk darbos. To būs arī Dāvis Īmaņa filmas Marijas klusums pirmizrāde Berlīnē, kas arī vēst par Mariju Leiko un teātri skatuve. Viņi arī ir gatavi uzņemt sarunu Rebaltiku un veidot sarunu par šķelšanos, par šo Rebaltikas tātad seriālu. Un tas liecina, ka viņi tiešām ir gatavi runāt un ir ieinteresēti runāt par sarežģītām tēmām, kas var mūs šķelt. Un man liekas, tas ir ļoti liels ieguvums, jo mums ir jāspēj sarunāties, mums ir jāatrod veidi, kā mēs varam viens ar otru sarunāties. Jā, tātad ar šādu krievu valodā darbojošos teātri nenotiks tas pats, kas ir ierakstīts Nacionālā drošības koncepcijā par sabiedriskajiem medijiem krievu valodā, ka no 2028. gada viss ciet? Mēs šobrīd tādu risku neredzam, strādājam ar repertuāru, nu mēs nestrādājam, es reizēm vienkārši šajos teātri izrādēm, bet jau atkal tas ir stāsts par ka pašas iestādes vadītāju atbildību, veidojot politiku, veidojot savu saturu, veidojot programmu. Un šobrīd es redzu, ka Čehova teātris tiešām aktīvi strādā, lai runātu par neērtām, sarežģītām un ļoti sāpīgām tēmām. Mm-hmm. Viņiem bija nesen arī pirmsrāde ar valsts kurpēm Sibīrijas sniegā. Nu, viņi runā par ļoti sāpīgām tēmām un viņi no tām nebaidās, kas, man liekas, ir ļoti labi.